30. novembrī Spīķeros, 17. vakarā Latvijas Radio Kora grupas koncerts, kurā skanēs muzika balsīm un elektronikai. Šajā koncertā būs 4 darbi, no kuriem neviens Latvijā agrāk nav skanējis. 3 latviešu jaundarbi, tie ir Kristapa Petersona, Rolanda Kronlaka un jaunā komponista Krista Auznieka. Darbi, mēs ar Kristu nekad agrāk neesam sadarbojušies un šķiet, ka šis ir sākums tādai ļoti interesantai jaunai, nu, es uzdrošinos teikt lapusei. Galvenais skaņdarbs šajā programmā būs ļoti pazīstamā Londonā dzīvojošā argentīniešu komponista Alejandro Viñao Grīd, kas nozīmē alkatību. Liels oratoriāls opus, apmēram 25 minūšu garš, ar daudziem tādiem, nu, populāras mūzikas citātiem. Autors pats būs klāt un vadīs visu ļoti sarežģīto un ļoti interesanto elektronisko mašinēriju. Not by usurās